Burtnieku jauniešu centrs aizvadītajā nedēļas nogalē bija mājvieta Valmieras novada fonda rīkotām apmācībām savā paspārnē strādājošajai jauniešu ideju laboratorijai. 3 dienas jaunieši apguva dažādas metodas, kā pareizi prezentēt savas idejas un pats galvenais, kā tām piesaistīt finansējumu. Lai treniņš būtu pilnvērtīgāks, bija sarīkot arī simulācijas spēle, kad sadaloties pa grupām un izstrādājot idejas, ar tām bija jāiepazīstina potenciālie naudas devēji. Jaunieši šīs pusotru dienu ir apguvuši dažādas šīs lietas, un viņi prezentēs savas idejas uzņēmējiem. Gan reāliem, gan drīz reāliem uzņēmējiem, tad attiecīgi saņems pirmo kritiku, pirmos ieteikumus, lai tad attiecīgi, tad, kad mums būs īstie gājieni uzņēmējiem, tad mēs saprast, kas ir tās lietas, kas ir jādara tieši tā un kas jādara varbūt mazliet savādāk. Daudziem jauniešu ideju laboratorijas dalībniekiem jau ir pieredze līdzekļu piesaistē. Pirms 3 gadiem notika pirmais projektu konkurss, kas deva iespēju Valmieras un apkārtnes jauniešiem realizēt savas ieceres un finansējumu tam piesaistīt tieši laboratorijas jaunieši. Tas nav viegli, bet tāpēc mēs mācāmies un pilnveidojam viens otru un daram un ejam uz priekšu. Es domāju, ka pēc gadiem mēs noteikti būsim daudz metodas iemācījušies, un tad jau mēs būsim īsti spečuki. Jaunieši atzīst, šajās dienās bija interesanti uzzināt arī par citu valstu pieredzi šāda veida darbā. Šāds modelis darbojas jau vairāk nekā 25 pasaules valstīs. Pieredze, ko es ieguvu jau šajās 2 dienās, ir neaptvērām liela. Uzzināju pirmkārt to, kā darbojās jauniešu bankas arī citur Eiropā, un to, ka mēs varbūt gluži vēl nedarbojāmies kā īsti jauniešu banka, bet noteikti to mēģināsim labot un darboties kā visi. Kas tad ir pēc definīcijas šī jauniešu banka? Jauniešu banka dod iespēju citiem jauniešiem attīstīt apkārtējo dzīvi un sabiedrībai dot labumu. Lai arī ideju laboratorija jau daudzējādā ziņā atbilst šim jauniešu bankas nosaukumam, ir arī lietas, kas jāpilnveido, un tas ir viens no nospraustajiem mērķiem. Tāpēc arī prasmes līdzekļu piesaistē lieti noderēs, jo jāgatavojas jau 4. projektu konkursam, ko plānots organizēt pavasarī. Es gribētu cerēt, ka līdz ar to viņi būs stipri gatavāki tagad tuvākajos pāris mēnešos nopietni pastrādāt pie ziedojuma piesaistes, jo tieši tas arī būs viņa nākamais uzdevums. Protams, viņa uzdevums būs tikt pie naudas, un viņi izdomās, tas būs viņi paši izdomās, vai viņi vāks ziedojumus, vai viņi izdomās kādas saimnieciskās darbības pasākumu, vai kaut kādu citu veidu, kā tikt pie naudas, lai savukārt pavasarī rīkot projektu konkursu. Kurā tad savukārt projektu konkursā viņi atdos naudu tālāk citiem jauniešiem viņu iecerēm. Tā līdzinājā pieredze vairāk ir tāda, ka jaunieši ir vākuši to naudu caur pasākumiem, proti, ir tādi pasākumi ar ziedojumu kastītēm, un tad līdz ar to tas sanāk tā santīms pie santīma, lats pie lata, un līdz ar to tā nauda varbūt krājās stipri lēnāk. Un šobrīd, un tieši tāpēc arī tā naudas summa, kas ir savākta, nekad nav bijusi pārāk liela. Manuprāt, tas lielākais skaitlis, ko jaunieši gada laikā savāca, bija kaut kas ap 100 latiem. Tā kā šodienas naudā runājot 140–150 eiro, kas nav gluži pietiekami, lai rīkot projektu konkursu. Tad mēs allaži esam no fonda citiem ziedotājiem to naudu pielikuši klāt, lai tas konkurss sanāktu. Šogad es ļoti ceru, ka šis būs pirmais konkurss, kad jaunieši paši visus savus 400–500 latus, 400–500 eiro savāks paši saviem spēkiem. Kā treniņš gan ideju laboratorijas jauniešiem, gan potenciālajiem 4. projektu konkursu dalībniekiem bija gada nogalē notikušais mini ideju konkurss, ja es būtu sava novada priekšnieks. Lai arī katrai idejai tika piešķirti vien 20 lati, Valmieras un apkārtējo novadu jaunieši bija ļoti aktīvi un iesniedza 91 projektu. No tiem tika atlasīti 12 un lielākā daļa jau realizēti. Bija arī jaunie cilvēki, kas pirms tam varbūt nebija iesaistījušies šajā projektu konkursa īstenošanā un rīkošanā. Viņiem šobrīd tas tāda pirmā lielā pieredze par to, kā notiek kaut kādas lietas, jo arī, lai mazas lietas notiktos un mazas idejas notiktos, arī viņas ir jāmenedžē, arī viņas ir jāved, tāpat cilvēkiem ir jāsazinās, ir jānes līdz kaut kāda atbildība. Un reizēm, tieši tajā procesā tu saproti, ka nevienmēr pietiek ar vienu telefonu zvanu, lai viss notiktos. Reizēm ir jāatgādina ir vairākas reizes, reizēm nepietiek tikai ar telefonu zvaniem, varbūt vajadzīgs kāds e-pasts vai kāds cits pamudinājums, varbūt vai klātienes tikšanos un tā. Kad esot procesā, tikai tad faktiski saproti visas tās lietas, kā tam ir jānotiek. Iepazīt projektu konkursa, ja es būtu sava novada priekšnieks dažādās idejas un uzzināt to, kā jauniešiem veicās tās realizējot, būs iespēja turpmāk pirmdienās un trešdienās Vidzemes ziņu raidījumā.